Labvakar, mazo draudziņ! Šovakar es tev nolasīšu latviešu tautas pasaku, kas bailīgāks par zaķi. Reiz zaķim apnika dzīve, un kā arī neapniks, ja visi viņu vajā. Dienu viņu dzenā mednieks ar suņiem, naktī viņam jāslēpjas no vilka, lapsas, pat nieka kaķis gatavs klupt zaķim krāgā. Grūta, pārāk grūta mana dzīve, domāja zaķis, par ko man tādam dzīvot pasaulē, iešu labāk uz ezeru slīcināties. Un zaķis cilpoja uz ezeru, lai darītu sev galu. Bet ezera malā bija pulka varžu, tāpat kā zaķis tās bailīgi vērās apkārt. Vai nenāks kāds vajātājs? Zaķi pamanījušas, tās ļoti nobijušās, noturējušas to par pašu nezvēru, un viena pēc otras plunkš ūdenī. Oho! Zaķis priekā iekliedzās, viņas visas aizbēga no manis. Ko es velti bēdājos? Vārdēm vēl sliktāka dzīve nekā man. Vesels bars nobaidījās no viena paša zaķa. Un zaķis lielā priekā sāka tā smieties, ka tam pārplīsa lūpa. No tā laika zaķim šķelta lūpa. Kā tev patika mana pasaka? Ar labu nakti, mazo draudziņ!